Labdien! Līpais Nasara Rudāls pilī un mums kopā ar Līpais Stīvi pintiecīgi, ja aizliedz runāt par vecumu, bet tā ir samērā jauna apvienība, bet arī negluži pavisam jauna ar vēzētiem ilgu un veiksmīgu radošo mūžu. Anija Grija Kolērta, Līna Tomiņa, Katrīna Anna Dāvēna, Tīka Puķīta un Puntis Kolērts. Vēl viens aplausu. Mēs sākām ar Mocarta mūziku, un Mocarta mūzika ļoti piestāv Rudāles pilī, bet vai tikai tāpēc vien, ka Rudāles pils celšanas otrā kārta saprīt ar to laiku, kad Mocarts kļūst par jau samērā nomierušu komponistu, mūzīgā kārtā tas notiek jau tad, kad viņam ir 8-9 gadi, un tas ir laiks, kad viņš iesaujas Londonā un satīk Jotnamu Kristiānu Bachu, un pie šīs sarunas mēs atgriezīsimies vēl šovakar pūkstina 8, jo skanēs Jotnamu Kristiāna Bacha mūzika. Bet tagad mēs turpināsim repertuāru Grīgu un ar diviem fragmentiem no Strītas, kuras nosaukums ir no Holberga laikiem. Kas ir šī Holberga laika? Tā ir 18. Gadsimta pirmā puse, jo runa ir par Dāņu literatūras pamatlīdzēju Ludvigu Holbergu, kur dzīves gadu ir 1684. Un Grīgs par godu Ludviga Holberga 200. Dienas atcerēja veltīs Strītu, kas sākotnē to klavierē, pēc tam orķestri, bet Liepājā Stīgu kvintet versijā arī būtu šādā sakārtojumā divas daļas no šīs Stīgas. Thank you.
padoprām visi zina, ah, jā, es pazīšu šo melodiju, un redz, kad mēs atceramies, kas ir šīs melodijas autors. Edvards Elgars, viņa mīlas sveiciens, ir Sarida Mūra. Elgaram ir 31 gads, viņš grasās precēties ar savu mīļoto Alisi 1888. Gada vasara. Un viņš pirms kāzām nolēma paņemt dažas brīvdienas, lai satiktos ar draugu kādā citā Anglijas nostūrī. Viņš dodas prom no Husters, viņa mīļotā Alise, viņam uzdāvina pašas sacerētā dzēļu. Lai nepalikta parādā, Edvards Elgars brīvdienu laikā uzraksta šo melodiju, kurai dod nosaukumu Caris. Tādēļ savienojot Karolīni un Alisi nākamās sievas abus vārdus. Un tad viņš iedomājas, ka varētu šo skaitēt piedāvāt arī izdevējiem, viņš saņem pat dažas ginējas par to, bet pārdošana lagā nedodas rokā. Un ko dara izdevējs? Izdevējs maina nosaukumu, dod mums labi zināmu Sarida Mūra, mīlas sveiciens, un komponista uzvārdu saīstīnīts Ed Elgar. Lai visi domāt, ka nesienojas kāds angļu, bet franču komponista, tas, protams, ir daudz elegantāk. Un pārdošana patiešām ir no rokas, tiesīgi nedod Elgaru, no tā nekāda materiāla labu. Tāpēc mums tie kompozīcija, kuru mēs varam faktiski drīz vai līdz domot. Tagad mums būs Luigi Boccherini, 18. Gadsimta otrās puses izcils čellists un komponists, kuru ievēroja Parīzē, Spānijas sūtas uzaicinājums Madridi, kur Boccherini tā arī nodzīvoja līdz pat mūža galam, sākotnēji ļoti ieredzēts un ļoti labi atalgots mūža beigās, tas ir pēc nonācis pilnīgi negaidītā trūkumā,
Bet runājot par Pokerīnī, kas ir tāds interesantākais, mēs nekad nevaram būt īsti droši, lai tiešām tā ir Pokerīnī mūzika, kas skan. Viņa manuskripti tika glabāti ļoti ilgi līdz pēc Spānijas pilsoņu kara 20. Gadsimta 30. Gadu otrajā pusē. Un kara laikā viss tika sadedzināts. Laimīgā kārtā viņa paša sastādītais darbu katalogs tika iespiests 19. Gadsimtā un divas reizes, bet Pokerīnī mantinieki saka, ka katalogs neesmu bijis pilnīgs, jo Pokerīnī izvēlījies dažas nekārstījā iekļaut un dažas atkal neiekļaut. Tādējādi mums ir darīšana ar daļu Pokerīnī skaidrā, par kuriem mēs šaubāmies, bet viņi ir viņa skaidrā, un tad mums ir daļā opusa, par kuriem mēs atkal domājam, ka tiem varētu Pokerīnī opusa. Un tas, protams, šī komponista daļa pavada sevišu pievilcīgi, jo tu pavada mūžīgas šaubas, bet ražīgs, viņš bija ļoti rakstīgi vāri par 100 kvintetu, kā 100 kvartetu, vairāk kā 100 citu vērtu kamerdarbu, dželsenāts, trīvu, duetu, sastāvs, pantomīmas, 30 simfoniju koncertus, sakrāls, necīgs pakām instrumentāls darbus, lai cikot var tikai pabrīnīties, kā pasaulē nebūt tik daudz mūzikas un viens no populārākajiem. Mēs ticam, ka Pokerīnī skaidrējumi ir Fandango, un viņa kvinteta trešā. Thank you.
tagad, vismaz viena no ciklu daļām. Mēs klausīsimies Gustava Palsta mūziku. Mūžības priekšā Gustavs Palsts ir, teikt, Edvarda Elgara līdzaudzis, tikai varbūt Latvijā mazāk zināmas, un to mēs pazīstam viņas simfoniskās planētas. Paratorijas, diemžēl, nav skanējuši, bet tās ir ļoti skaistas un noteikti uzmanības vērts, varbūt kādreiz kādā Rīgas mūzikas festivālā. Bet tagad mums būs svētā Pāvila meiteņas skolas svīta. 1905. Gadā Gustavs Palsts kļūst par šīs skolas mūzikas dzīves vadītāju. Tā ir svētā Pāvila meiteņas skola Londonā. Viņš paliek šajā darbā līdz pat mūža beigām. 20. Gadu vidū viņš pārējo savu pedagogisko darbību bet malā, bet šo skolu viņš nespēja pamest, tā viņam ir dārga. Un es ar citu ir leģenda, ka tieši šajā skolā 1911. Gadā pirmo reizi ir pēc milzīgu pārtraukumu uzvesta Henrija Pērsela sevi operu Freju karalieni. Pēc 1695. Gada tikai 1911. Gadu izdarīja tieši Gustavs Palsts ar savām audzēknēm. Un jā, svētā Pāvila meiteņas skolu viņš izmantoja kā mīra ostu, kur var komponēt, un tad, kad nodarbības beigušās, gan skola brīvdienu laikā, tādā daudzi tā savlaik arī Pēters Maskas, tā jau projām arī gan Zemsvers, un mums uzmanībā ir Gustava Palsta, svētā Pāvila meiteņas skolas svītības sepalsts.
Ir jāpievērš šim laikam programmas pēdējā stendē par paziņošanai. Mums tagad būs Ungārs Vēla Bartoks ar rumāņu dejā. Bartoks, jā, protams, Ungārs uzskatīja, ka rumāņu folklora ir vēl bagātāka, vēl senāka, vēl primitīvāka šī vārdas labākajā nozīmē nekā Ungāru. Viņš bija stipri aizrāvies vācot dažādas melodijas un kopumā savāca, tas nebija atlikušo dzīvi, pētīja apmēram 10,000 melodiju. Un tā 3,400 rumāņu, 3,200 slovāku, 2,700 ungāru, pērnājot vēl par bulgāru un vēl dažādām citām. Kad pienāk pirmais pasaules karš, tad Bartoks ķeras pie šo melodiju apstrādes, 14. Gads ir ungāru gads, un 1915. Gadā top 3 ar rumāņu folkloru saistītu darbu, tas ir arī rumāņu dejas, no kurām daļa mēs tagad klausīsimies. Kad paiet pirmais pasaules karš, tad Ungārs Vēla Bartoks tikai vien iestājas par rumāņu nacionālās pašnoteikšanas tiesībām, un tas galīgi netraucē rumāņu varas vīriem pēc dažiem gadiem apvainot Bartoku ungāriskā revizionismā. Tad darī, ko darīt, jums nekad nevienam nebūs labi. Tātad Vēla Bartoks, 4 daļas un rumāņu dejām, ja jums ir programmas Latvijas, varat arī izlasīt, kā šīs dejas sāc.
šimni, un mēs arī nevarējām atrast nosaukumu, ko tas īsti nozīmē. Un arī temps ir šimni tempā, tā ka nu, tas varbūt ir piederās jau tādai mūsdienīgai Rundāles pilī. Mums pie